Jā, cik te ir labi! Mīļie skatītāji, te nu mēs beidzot esam. Rīgā Gaiļazara ielā 7, kur atrodas jaunais projekts Mērks Gaiļazara nami, kurā arī atrodas Super Bingo laimīgais dzīvoklis. Sveiki, Endi! Sveiks, Armen! Stāsti, kāpēc mēs atrodamies tieši šeit? Šī vieta tika rūpīgi izvēlēta, lai radītu 192 jaunas mājvietas topošajiem iedzīvotājiem, kā arī laimīgo māju un laimīgo superbingo dzīvokli. Cik man zināms, jums jau ir liela pieredze īstenojot tādus projektus kā Jaunbiķere, Ziedondārza mājas, Skanstes virsotnes, Skanstes mājas, Skanstes parki un daudzi citi. Tieši tā. Mērks Latvijā jau ir kopš 1996. Gada un kopumā esam uzcēluši vairāk nekā 1500 jaunas mājvietas ģimenēm Latvijā. Lieliski. Pastāsti mums, ar ko atšķiras Mērks Gaiļazara nami. Šis ir viens no mūsu jaunākajiem projektiem, pie kura esam ilgi un cītīgi strādājuši. Kopumā šeit ir 6 deviņstāvu ēkas, kurās ir 2 līdz 4 stabu dzīvokļi. Un kas vēl nav mazsvarīgi, visas ēkas atrodas ezera krastā, un tātad ģimenes, kuras šeit dzīvos, varēs piepildīt sapni par dzīvošanu Rīgā, turklāt ūdens tuvumā. Jā, tu pareizi saki. Tā ir liela priekšrocība. It īpaši, kad ieejot dzīvoklī, paveras plašs skats uz ezeru. Skatos, ka šeit īpaši ir piedomāts par teritorijas labiekārtojumu. Teritorija ir pat vairāki bērnu roteņu laukumi. Jā, šajā projektā esam īpaši padomājuši par ģimenēm ar bērniem. Kā arī esam izveidojuši garu pastaigu laipu, kas stiepjas līdz pat laipai, kas ieiet ezerā. Kā arī apkārt ir lielveikali, skolas, bērnu dārzs un pat medicīna. Iestādes, kas nodara ikdienas skrējienā. Super! Un vēl es esmu noskaidrojis, ka viena no šīm ēkām ir saņēmusi otro vietu konkursā energoefektīvākā māja 2019. Gadā. Ko tas nozīmē un kā jums tas izdevās? Tieši tā, uz augstu energoefektivitāti mēs centāmies jau no pašiem projekta sākumiem, jo mums tas ir ļoti svarīgi. Mēs cenšamies, lai mūsu klientiem būtu kvalitatīvi dzīves apstākļi un lai dzīvoklis pats būtu arī ekonomiski izdevīgāks ilgtermiņā. Tas, protams, ir ļoti svarīgi mūsdienās, bet zini, man pēc iespējas ātrāk gribētos uzzināt kaut ko vairāk par superbingo laimīgo dzīvokli un sākšu ar pirmo jautājumu. Kurā stāvā tas atrodas? Armand, tas ir šajā mājā 9. stāvā un pa to pavars plašs skats uz Gaiļazara ezeru. Tas ir trīsstabu dzīvoklis ar pārdomātu plānojumu un es domāju, ka laimīgais būs ļoti laimīgs. Jā, logus es redzu, bet zini, lai saglabātu intrigu, dzīvokli pagaidām vēl iekšā neiesim, darīsim to visu pakāpeniski.